Re, viss ēters ir te! Vai Latvijas ārstu biedrība apmierina šāds sarunu iznākums? Esam tieši redē sazinājušies ar Latvijas ārstu biedrības viceprezidentu Robertu Fūrmani. Sveicināti, Fūrmaņkungs. Pirms brīža māsu asociācijas vadītāja Ilze Ortvēne ir paudusi, ka vismaz māsu asociācija pat labāk pagaidām neatkāpjas no ministra demisijas pieprasījuma. Sakiet, kā ir ar ārstu biedrību? Vai jūs joprojām uzstājat uz Daniela Pauļota demisiju? Nu, tātad koalīcijas sadarbības padomes sēdē Latvijas ārstu biedrība uz premjeru jautājumu, vai Latvijas ārstu biedrība uztur prasību par veselības ministra demisiju, atbildēja, kad viņi nodo šo jautājumu valdē uz balsojumu. Šobrīd bez kaut kādiem lielākiem paskaidrojumiem e-pasts tika izsūtīts Latvijas ārstu biedrības valdēji, un šobrīd notiek apspriešana par šo jautājumu. Līdz ar to Latvijas ārstu biedrības valdes viedoklis šobrīd ir neskaidrs. Bet kāds ir jūsu paša viedoklis? Mans paša viedoklis ir, kad saruna šodien bija konstruktīvas ar ministra kungu. Ministrs uzklausīja Latvijas ārstu biedrības viedokli un nostāju par dažādiem jautājumiem, kas tika lemti šīs krīzes pārvarēšanā. Mēs runājam par savstarpējo komunikāciju, par informācijas apmaiņu, kas ir bijusi nepietiekama, un ministra kungs pauda apņēmību, kad nākotnē šo te sadarbību varētu uzlabot. Bet kas vēl jums deva pārliecību, ka saziņa un lēmuma pieņemšana varētu mainīties? Es varbūt tās ļoti grūti atbildēt uz šo jautājumu, jo mēs runājam vispār par kopējo situāciju, tad Latvijas ārstu biedrības ieskatā ļoti būtiski ir ne tikai veselības ministra izpratne par šo situāciju, bet arī visas valdības izpratne par šo situāciju. Un mēs nevienreiz vien esam pauduši to, kad mūsu rīcība saistībā ar demisijas pieprasīšanu Pauļota kungam bija arī kā signāls visai valdībai, lai tomēr arī valdība aktīvāk iesaistās situācijas pārvarēšanā. Ir jābūt skaidriem viedoklim un skaidriem nostājai, kādā veidā mēs rīkosimies pēc 15. novembra, kādi ierobežojumi sekos, kāda tam būs ietekme uz inficēšanās liknēm, kā tas skars vakcinēto cilvēku populāciju un kā tas skars arī nevakcinēto cilvēku populāciju. Līdz ar to ir jābūt tādai lielākai skaidrībai par rīcību, kas sekos pēc tam. Jā, un cik noprotu, tad šo jūs gaidat no visas valdības, un, protams, arī ministrs ir solījis turpmāk aktīvāk komunicēt ar visu nozari, bet vienlaikus šajā nedēļā līdz ar šo demisijas pieprasījumu iezīmējās arī pretrunas pašā ārstu biedrībā. Viens no valdes locekļiem uz laiku ir no tās aizdevies arī jūs esat paudis, ka ir jārosina jautājums par jūsu aizsilnietes, tātad Latvijas ārstu biedrības prezidentes nomaiņu, vai šajā jautājumā, kas jau ir virzījies uz priekšu? Šobrīd otrdien tātad ir paredzēta Latvijas ārstu biedrības ārkārtas valdes sēde, kurā tiks izskatīts jautājums par ikgadējās biedru kopsapulces sasaukšanu, kurai būtu jānotiek vēlākais novembra beigās. Attiecīgi arī šajā valdes sēdē mēs uzklausīsim Latvijas ārstu biedrības prezidents skaidrojumu par sabiedrībā paustajām bažām attiecībā par vakcinācijas procesa veicināšanu vai neveicināšanu. Un tad arī pēc valdes sēdes arī tiks pieņemts lēmums par tālāku rīcību. Jā, paldies jums par šīm vēstījumu. Sazinājāmies ar Latvijas ārstu biedrības viceprezidentu Robertu Fūrmani, un kā viņš pirms brīža sacīja, tad biedrības nostāja par to, vai turpmāk arī vēl uzstāt uz veselības ministra Daniela Pauļota demisiju, jo projām šajā vakarā tiek skaidrs.